tas ir tie resursi, kas gan būs pieejami. Šie resursi patiešām jūs būs varēsiet atcerēties atgādinājumu vai tā tādu. Pirmais. Lāča gājiens. Taisnās kājās, līstai līnijai. Aiziet. Lāča gājiens. Taisnās kājas, pretējā roka, pretējā kāja. Gurni augšā. Ļoti skaisti. Katrā sporta nodarbībā mazāk šito ņem. Es uzreiz brīdinu. Būs grūti. Nākošais. Lāča deja. Lāča deja ir šāda. Viņš vajadzēs paratoties. Hop! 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 Viena aplīt, otra aplīt. Viena virziena, otra virziena. Krābis. Lācis. Krābis. Aiziet. Liliputu gājienu. Hop. Maziņš cilvēciņš. Aiziet. Aiziet. Vienmēr bērni izaicina, ir kaut kāds vingrinājums, ko es nebiju izdomājis atmuguris. Saka, varētu atmuguris. Tagad iesildamies ar dzīvnieku kustībām dažādām. Izmantojam BST-coach resursus un tīri forši var integrēt viņas rotaļās un spēlēs. Vienkārši pedagogam jāpielieto ir nedaudz radošums un tā pieredze, kā viņas integrēt, kā uzdevums tajās rotaļās. Cik minūtes vajag? Atkarīgs no slodzes, no intensitātes, ko prasa. Varbūt pat no 10 sekundēm līdz minūtē vienu to pašu darīt. Stārķi gājiens. Stārķi gājiens, bet uz priekšu. Hop, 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 aiziet, aiziet. Šādi te, gorila vai kāda eksotisko dzīvnieku, ne? Gorila šādi te iet. Rokas, kājas. Rokas, kājas. Tik kāram šeit ir bišķi jūtīgi. Varam bišķi augstāk. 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 Zirgājiens šeit te. Hop. Hop. Bet zem par šādu. Otrādāk, šādā te pozīcijā, labāk kā iztaisnot, sāksim visu vienādi. Tāda no sāna, ja? Pirmais solis būs ar labo kāju un kreiso roku uz priekšu, bet gurni paliek lejā. Spēru var pat slidināt, ja to slīgi grīt. Un nāk otrādāk. Hop! Hop! Irzem. Uztaisīs tā vai šādi. Uztieties, jā, tā masāžu, viss. Salāķi pārējā. Uznām šāds. Tā, pavies. Palūkšu. Plankā. Hop, hop. Jums jāatrā pa manējām rokām. Labradāk. Tā, šitaisiet. Ļoti labi. Kārtīgi var iesvist. Nav pa grūti? Nu, mums jāsme. Bērniem? Grūti, bet nē, es domāju, ļoti labi. Ļoti labi, nav pa grūti. Satraties. Sāprāt.
idejas smēlēties. Jums uzdevums ir uztaisīt trīs rotaļas, ko visiem parādīt vajadzēs beigās. Izmantojot, šeit smeļamies idejas tikai. Tas var iedot savajā telefonu. Kas būtu pieskaņots 3 līdz 4 gadu vecumam. Kaut ko varam izmantot no dzīvniekiem, ko tikko redzējām, vai savas kustības. Mēs mācāmies viens no otra šodien. Rādīsim visiem. Es ir klejošs. Kāds ir jūs, kad jūs vadat nodarbības? Kas man jūs nesat sports valdoru kārtās? Mums pilnīgi cits viss. Jā, viss ir tā kurīgi. Mums nav sports kā tāds vispār. Kā jums notiek par tās nodarbības? Mums ir vairāk ritmiskās rotaļas, dējas ar dziesmām, ar tādām kustībām, tā kā dējas kustībām, visu ķermeņu. Un met bumbiņas, kad... Kas tas par kurš tas ir? Kurš tas numurs bija? 4, 5. Nē, tas ir otrais, jā. Otrais. Ziniet, ko varam līdzsvaram paņemt? Es parasti ņemu iegriežu riņķi, lēnītēm viņi skrien, kad riņķis nokrīt, viņi visi sastingst. Vai uz vienas kājas, var šādi, vienalga kā. Līdzsvaru viņi, nezinu, varbūt 4, 5 gadi, varbūt tur vajag parādīt, kā var kaut šādi. Jā, Māzie putni. Jā, ar dzīvniekiem to, tad līdzsvaram varam kopāt. Katra no grupiņām prezentēs savus 3 rotaļas, izmantojot dažādus elementus. Te ir 3 līdz 4 gadi, te ir 4 līdz 5 un 5 līdz 6 gadi pirmskolas vecuma bērniem rotaļas. Mēģinās izmantot caur tādām jautrām kustībām, kas izmanto lokomotorās, pārvietošanās prasmes, objektu, priekšmetu pārvietošanu, pārvaldīšanu un līdzsvaru. Centīsies viņi izmantot visas 3 no šīm lietām. Viņi prezentēs visiem pārējiem to, kā tas smuki izskatās, smeļās viens no otra, dod viens otram idejas. Visi 3 gadnieki, jā, 4 gadnieki var nākt uz Tā kā varbūt viena par tādu smuku, vai varbūt pēc klausis būs, jā, labi, tas būs signāls dedēks, jā. Visi, jā? Jā. Mēs esam džungļos un ir jātiek cauri dažādiem šķēršļiem. Šeit jums jālien kā čūskām pa apakšu. Tad mēs joprojām kustinam un viņiem kā lāčiem ir jātiek pāri lāču kustību, jā, jūs tikko redzējāt. Un mēs kustinam, un jums ir 4, kas jātiek pāri, nepieskaroties joprojām. Tagad zemes augstums, un jums kā vardēm ir jāpārlec pāri. Džungļos ir visādi dzīvnieki, un jums ir jātiek pāri. Un šeit jāvar varianti, kas ir visu augstumu, zemumu, kustības, dažādus dzīvniekus. Un viņš vairāk mūsu 3 gadniekus. Ļoti labi, super, forši. Otrā mums nodarbība mums ir uz Brīvi kustās pa telpu. Katram 3 gadniekam ir sava bumba. Viņš mēģina izmest cauri riņķim un meklē savu bumbu. Dzīvnieku. Ķēngurs! Ķēngurs! Mums būs viena gara čūska. Visi bērni ir sastājušies čūskā. Skolotājs arī ir vadītājs. Un čūskas galva staigā izvēlas, pa kurām līnijām bērns tātad vada, pa kurām līnijām viņi dodās. Meklē līniju, jāspilmēta līniju. Rokas aiz rokas un kāpojam līniju. Mēs ejam kā pusdievies. Pusdievies šādi varētu iet. Kurš varētu? Kurš varētu šādi iet? Pingvīns, jā. Tur nemietiet, tāds ko vēl rāda mēs, divas, soļus, kurš dzīvnieks atļauties.
bērni, jūs visi būsiet putni. Jūs kameras iegriežu riņķi un riņķis griežās, jūs visi skaisti apkārt man skrienat, bet tad, kad riņķis nokrit, tad visi nostājamies šādi uz vienas kājas. Ja? Un stāvam tik ilgi, kamēr atkal es iekustināšu to riņķi. Nē, uz līnijas nav. Tagad mēs mainam vienu putni, tagad dzīvā atpakaļ. Mums ir dzīva vieta. Ziltiņa pārvēršās par 8 kāju. Tad kājas tagad mēs kustināt nevaram, bet varam kustināt rokas un palīdzēt kājas zivīm noķert arī kādu ziltiņu, kas skraida apkārt. Tātad ziltiņus jums ir jāizvairās no kājas zivs un no 8 kāju. Nu, tagad mēģinām. Šādi. Un bērnam ir jāizskrien, jāsaliek tieši tāpat. Un atkal nākošais skriens, ko tai samainījusi. Tieši tāpat. Skrien atpakaļ. Nākošais. Ļoti labi. Pēc tam jau tālāk. Nākošais jau 3 krāsas. Bija līdzīgs šeit vēl izkalpot. Šeit arī var pārvietošanās arī, ja mēs kā dzīvnieks ņēmām, mēs, piemēram, 4 aizējam atpakaļ vai vienā, arī noturēt līdzvaru, sēve, iet un arī sacensības notiek tā, ka viņi jau to ir apkūši, un ka viņiem nav tā, ka viņi jau nezina. Sākumā ir tīri tā kā rote. Super! Bērniem ir jālec uz vienu aplīti, kuru virzienu viņi vadītājiem ir jānoķer savu kā saka, zaķīti. Kad viņš ielēc iekšā viņa aplīti, tad viņš ir noķerts. Kamēr viņš nav viņa aplīti, viņš nevar viņu noķert. Un, respektīvi, mēs lecam, bērni var lekt arī turpināt visu laiku. Galvenais kā vadītāji, galvenais, ka nedēļas iekšā pati. Jā, un kad bērns ir noķērt, piemēram, tev vilks noķērā un tev vajag ātri izlekt savas mātes, vai slimnīca ātri izārstēties, jāiztaisa kaut kādu vikrinājumu un ātri atkal atgriezties. Ulenē. Un tie, kas ir plāna līnija, viņi arī ir iekots. Un pār plānīgi, skatot, griezties. Jā, pār plānīgi. Ieslēgt fantāziju, un pirms mēs sākam rotaļu, mēs sasakam, kādu dzīvnieku mēs, piemēram, tagad sāksim veikt. Dana, kādā veidā mēs pārvietosimies? Kā Vārda. Katrs var izdomāt, kā Vārda pārvietojas. Tad es griežos otrādi un saku lēnāk, brauc ātrāk, stop.
Un tad pirms tam mēs arī varam norunāt, ko dara tas, kurš pakustās. Vai nu iet atpakaļ, vai tai pašā brīdī palicis, piemēram, kā vārda 5 reizes uz augšu, vai nu, tā ir katra fantāzija brīva izvēle. Ja? Paldies! Viens no otra mācāmies. Labākais veids, kā spēt iemācīt citām. To arī šodien darījām, to arī ņemiet mājās. Un es tā kā piedāvāju no zinātniskā viedokļa, no tiem 2 līdz 6 gadiem, parādīju, kā tas izskatās, kas ir jāspēj. Un tas ir tās pamatprasmes, lokomotorās prasmes, priekšmetu pārvietošanas prasmes un līdzsvars, un uzsvērams to, un, ka tam ir jābūt kā progresijai no vecuma posmiem. Nu, pa lielam zinātni diezgan vienkārši. Jākrāj apjoms, kas ir adekvāts bērna vecuma posmam. Un Latvijā šobrīd tas ir izteikts trūkums. Tā problēma tā, ka ir pārāk daudz bērnu uz pārāk maz pedagogiem. Sekas ir tādas, ka bērns atnāk uz skolu un nespēj. Viņš vienkārši nav pamatprasmes iemācījies, un tas valkās līdz, un ka jau viņš iet jau 3., 4., 5., 6. klasē, un kādam tie caurumi jālabo. Un, nu, tas ir tas, ko prezentācija ir iekļauja, ka tie pamati. Mēs šeit patiešām būvējam īstos pamatus, mācot viens otram caur rotaļām, caur spēlēm.